Re, viss ēters ir te! Par iespējamām pretlikumīgām darbībām Līvānu novada domē, kur vakar tika veikta skratīšana saistībā ar Eiropas Savienības naudas projektiem, Latvijas tiesību aizsardzības iestādēm ziņots vairāk kārt. To atzīst bijušie pašvaldības darbinieki un esošie domas deputāti. Tomēr kriminālprocesi līdz šim nebija sākti. Un no Līvāniem turpina Dinija Jemeļjānova. Nelielajā Līvānu novada pašvaldībā nav daudz projektu, kuros piesaistīts Eiropas Savienības līdzfinansējums ar mērķi būvēt infrastruktūras objektus ražošanai. Īstenojot 1,8 miljonu eiro vērtu projektu, Līvāna novadā pagājušo gad patiesi uzbūvēts šāds ražošanas angārs. Šobrīd gan nekas neliecina, ka šeit notiek aktīva uzņēmējdarbība. Centrālajā finanšu un līguma aģentūra apliecina, ka šajā projektā tā apturējusi maksājuma pieprasījumu aptuveni 1 miljona eiro apmērā. Tas gan nav liedzis pašvaldībai noslēgt nomas līgumu ar alumīnija detaļu ražotāju D-Casting. Līvānu novada domas priekšsēdētājs Andris Vaibuts uzsver, ka viņam nav zināms, kāda krātniecība šajā projektā varētu būt notikusi. Es tik tiešām es ļoti izanalizēju visu un zinu, es šobrīd nevaru pateikt īstenībā, kur tagad būtu iespējams es šajā gadījumā. Komentējot vakardien domē un viņa privātmājā notikušās skratīšanas, viņš gan norādīja, ka sniedzis informāciju par iepriekšējā izpilddirektora darbībām. Vaivoda viedoklis ir viņa fantāzijas auglis, kurš aizskar manas tiesības, manu godu un cieņu, un pret kuru es Bet jebkuru šāda veida izteikumu es cīnīšos. Vienlaikus Skrēvers atzīst, ka Eiropas prokuratūrai ir liecinājis par iespējamo krāpniecību, bet noliec, ka pats bija tajā iesaistīts. Turklāt šis neesot pirmais projekts, par kura īstenošanu viņam, viņa kolēģiem vai citiem domas deputātiem esot bijušas aizdomas. Cik es zinu, ka šo tiesību sargājošās nožiepšīs Eiropas prokuratūras rīcībā ir ļoti daudz visdažādākā rakstura materiālu. Bet kā jūs to zināt? Esmu dzirdējis. Jā, es esmu griezies Latvijas tiesību sargājošajās institūcijās, taču šīs atbildes ir bijušas vienkārši nožēlojamas. Arī pie biedrības sabiedrība par atklātību Delna vēl pērn vērsās trauksmes cēlēs, kas stāstīja, ka ziņojas par aizdomām par prettiesisku darbību Līvāna novadā. Konkrētāk par pārkāpumiem senākās iepirkuma procedūrās interešu konfliktu. Manuprāt, tas izšķirošais faktors ir bijis tieši tas, ka tas ir Eiropas fondu finansējums, līdz ar to arī tā uzraudzība varbūt no Eiropas puses ir bijusi stingrāka un tāpēc tas ir novedis līdz šādai situācijai. Andris Vaivuts ar Jāni Klaužu jau pirms aptuveni 20 gadiem sāka vadīt Līvānu novadu kopā, kā domas priekšsēdētājs ar vietnieku. Abi agrāk bijuši Tautas partijas biedri. Arī Uldis Skrēvers pašvaldībā strādāja jau šajā laikā. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.